Tev bērno briež ar ragiem? Jā. Kāpēc? Parīdzīgi. Jā, bet tie jau ir tikai ragi. Tos briedīts mežā nometa. Jā. Viņam te auga. Parādi šite. Tur auga ragi, jā. Ka ragi izauga liela, te briedīts nometa zemē. Zemē. Un vecpaps mežā atrada. Atrada ragus un atnesa mājās. Atnesa mājās. Un kur briedīts palika? Kur palika briedīts? Briedīts aizskrēja atpakaļ mežā. Jā. Jā, viņam tur ir sieva un bērniņi. Mazi buciņi. Kur ir mēž? Nē, tas nav mēž, te ir ragi tikai. A, gliemezīts ir apakšā? Patiešām, Runčuk. Kā tu ieraudzīji? Jā. Gliemezīts. Divi gabali. Tu ieraudzīji? Jā. Tas bija mežā. Un kas tur bija mežā? Pistole. Pistole? Apstrāgu pistole, Briedis. Kurš tas šāva? Briedišāva. Briedišāva? Mednieks. Mednieks nošāva Briedi? Jā. Vai, un tagad Briedis ir pa galam? Galam. Palika tikai ragi? Šitas variants tev labāk patīk ar mednieku un bisi. Ar šau to Briedi? Jā. Šau Briedi? Jā, mednieks šāva Briedi. Un paņēma Briedim ragus. Bija mežā. Bija mežā. Šau pisto. Atkai blašt. Jā. Atkal bija mežā. Un kas notika mežā? Briedis bija pa galam, galam, un mednieks paņēma ragus. Ragus? Jā, šitos ragus, un atnesa uz mājām. Mājām? Un nolika te dārzā uz koka. Koka? Jā. Mednieks atnemos? Jā. Jā. Tu ar biji mežā, Tomiņ? Man biju mežā. Ar veču sēnītes tu nelasīji mežā? Paši. Tad jau tu biji mežā. Briedis arī staigā. Briedis arī staigā pa mežu, jā. Briedis dzīvo mežā. Jā. Ar šau Briedi, galam Briedis. Ar galam Briedis. Jā, ar šau un galam. Galam, galam. Jā, un kā tie ragi tad nonāca? Ai māja, ai kok. Ja atnes mājās, nolik uz koku. Pilnīgi pareizi. Jā. Kas to atnesa? Kas to bija? Mednieks. Mednieks. Onkulis ar bisi, ar pistoli. Pistoli. Jā, bet medniekam ir bise. Tā ir tāda gara pistola, liela bise. Liela. Aha. Jā. Un Briedim ir bērniņi, mazi buciņi. Un viņi nāk te dārzā ēst ābolus. Jā. Jā, mazi briedīši, mazi buciņi. Es atceros, ka šodien nav, bet ziemā viņi nāk. Tēts ir darbā, jā. Tēts, kur strādā arī mežā. Tēts arī brauc uz mežu pēc man. Nav brauc. Nē, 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 tur bija cita mašīna. Tēts jau būs vakarā, vakar pusītē. Tad brauc te? Es nezinu, mēs varbūt salasīs ābols, un tam es brauks pie tevis ar atiņiem atkal. Uz tavām mājām, kā tu gribi? Briedis ar šau pistoli. Briedis ar šau pistoli. Jā, Briedis ar šau ar pistoli. Jā. Nošau ar pistoli, jā. Briedis mežā. Mežā bija, jā. Kolkā Briedis mežā. Mhm. Tā vai Briedis? Tagad nav vairs Briedīts, jā.
Bet mežā ir daudz, daudz brieži. Citi brieži, kur citi, ir? Tur ir daudz. Daudz. Dikti daudz, jā. Šis bija tikai viens. Vien paļķi. Vien nešauj. Jā, pārējie viss vēl ir dzīvi. Es jau čādā. Jā. Biedi šai, biedi paļķi mešā, aš šau, piu. Aš jau beigtu tam. Jā, tā Briedis bija. Gāja pa mežu. Pa mežu gāja arī mednieks ar bisi. Mednieks ieraudzīja briedi un nošāva. Ašāva. Briedis nokrita zemē un gulēja beigts. Aš biedījos. Un mednieks noņēma briedim ragus un atnesa te uz dārzu un uzlika kokā. Dārzu. Šeit tos ragus. Kas tur stāv uz galda? Tā galda. Un briedim ir tādi divi lieli ragi. Jā, tādi lieli, lieli briedim ir. Jā. Divi gabali. Tā kā gotiņā ir maziņi, bet briedim ir tādi lieli ragi. Guna, kā briedis bradā? Kā viņš bradā? Parādi. Es nezinu. Nu, tad parādi. Es parādīšu, kā briedis pa mežu bradā. Kā, reku, skaties, ko Anda? Somīt, skaties. Briedis bradā, brīdku brā. Kur, reku, viņš augstai kājas? Pār spaiņiem kāp un reku viņam rāgi. Es tev parādīju, ka visiem rāgiem briedi. Ko Anda dara? Anda tēlo briedi? Jā. Tu tik nešauj man. Briedi. Reku, briedis nāk. Briedis nāk pa mežu. Brīdku brā. Kubra. Bail? Es tev nebadīšu. Es kokam badīšu. But? Tomam nevar badīt? Nē. Kur mednieks? Kur mednieks? Nav, man bail. Vai nenāk mednieks, ka nenošauj mani? Nē. Nē? Nenāks. Likšu ragus nos. Jā? Briedis iet tagad kur? Apakaļ mežā? Saki, briedi, meju uz mežu. Meju uz mežu. Ej atpakaļ uz savu mežu. Briedis ir pro mežā. Mežā. Biedās šaus. Nu jā. Biedās šaus, nu briedi gan. Kā viņš ceļ kājņas šitā augstu, augstu. Briedim garas kājņas. Jā. Pabradā tu ar tā kā briedis, briku braku, pārējiem. Lieliem soļiem. Augstu, augstu kājas ceļ. Lieliem soļiem. Jā. Nu jā.